Labi uzņēmējiem, bet ne mājsaimniecībām. Salīdzinot jaunos elektrības sadales un pārvades tarifus starp Latviju, Lietuvu un Igauniju, redzams, ka kaimiņu valstīs gan dzīvokļos, gan privātmājās par pieslēgumu jāmaksā mazāk. Sadales tīkli gan aicina šādi nesalīdzināt, norādot, ka trīs Baltijas valstīs būtiski atšķiras gan iedzīvotāju blīvums, gan elektroenerģijas patēriņš. Tomēr eksperti un arī enerģētikas ministrs atzīst, šāda situācija izveidojusies cenšoties padarīt konkurētspējīgākus mūsu uzņēmumus. Turpina Aneta Bērtule. Jaunais tarifs dos atkarībā no uzņēmuma izmēra no vairāku simtu līdz pat 400 tūkstošiem ietaupījumu gada laikā. Tā enerģētikas konsultants Gatis Ābele vienlaikus atzīstot, pavisam citā situācijā pēc jauno elektrības sadales un pārvades tarifu apstiprināšanas ir iedzīvotāji. Latvijas mājsaimniecība šobrīd maksās vairāk kā Lietuva un Igaunija. Maksās vairāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Un to apliecina arī Latvijas, Lietuvas un Igaunijas sadales operātoru sniegtie dati. Dzīvoklī ar vienas fāzes pieslēgumu un pēc sadales tīkla paustā tipisku patēriņu 100 kWh mēnesī, par sadali nu jāmaksā 12 eiro ar PVN, kamēr Igaunijā tie ir aptuveni 10 eiro ieskaitot nodokļus, bet Lietuvā 8,5 par trešdaļu mazāk nekā Latvijā. Vēl lielāka atšķirība, kad salīdzinām privātmājas. Par 3 fāzu 25 ampēru pieslēgumu pie tipiskā patēriņa 275 kWh Latvijā nu jāmaksā 41 eiro, Igaunijā 30, bet Lietuvā divreiz mazāk nekā pie mums 20 eiro. Katrā valstī elektrotīkla parametri var būt atšķirīgi, klientu skaits patēriņš. Tā sadales tīklus, sakot, tarifus tieši salīdzināt nav korekti. Ja mēs paraugāmies uz Igauniju un Lietuvu, tad Lietuvā, piemēram, ir izteikti īsāks tīkls uz vienu klientu, un savukārt Igaunijā patēriņš ir izteikti lielāks nekā Latvijā. Rīgā mums ir milzīgs dabas gāzes zirneklis. Liela daļa iedzīvotāji Latvijā pamatā koncentrējās Rīgā, kas izmanto dabas gāzi, līdz ar to ēdienu sagatavošanai netiek izmantota elektrība. Tā ir mūsu atšķirība ar tikpat zema blīvumu Igauniju. Savukārt Lietuvā, jā, Lietuvā ir, mēs redzam to, ka nav izteikta viena metropola, tur ir vairākas pilsētas, reģionālie centri pietiekami attīstīti, un arī tāpēc tur tā ar attiecīgi kilometrāžu līnijās, un lietotāju skaits tur ir atšķirīgs. Lai arī enerģētikas eksperts apstiprina sadales tīkla skaidrojumu, vienlaikus viņš atzīst, ne jau tikai tāpēc kaimiņos tarifi ir mazāki. Būtisku lomu spēlē tieši Latvijas nesenais lēmums mainīt tarifu struktūru. Latvija ir pirmā gājusi uz šādu reformu, un līdz ar to tās sekas arī ir ne tikai no mūsu zemāka blīvuma, mazāka elektroenerģijas patēriņa, bet šobrīd arī modernāka uzņēmēja darbībai izdevīgāka un labāka tarifu struktūras ieviešanas. Lietuva un Igaunija nav pārgājusi, viņām ir vēl vecā sistēma. Ja tu esi uzņēmējs, visdrīzākais tu esi pietiekami turīgs, un tu vari ne tikai savu patēriņu un tīkla izmaksas nosegt, bet arī tūmā esošo pilsētu un privātmā izmaksas. Eksperts gan domā, ka drīzumā pie izmaiņām būs jāķers arī kaimiņiem, un arī enerģētikas ministrs apstiprina, jaunā sistēma ir uz palikšanu. Lielāks uzsvars tiek likts uz lielākiem patērētājiem, kas ir energoietilpīgie uzņēmumi, nevis uz mājsaimniecību daļu. Bet es minēju, ja mēs vēlamies izrāvienu tautsaimniecībā, tas ir izšķiroši, lai šis nosacījums šādām investīcijām būtu labvēlīgs. Atbalsts šajā situācijā tiek solīts aizsargātajiem lietotājiem, kas jau saņem valsts palīdzību elektrības rēķinu nomaksai. Daudz bērnu ģimenēm līdzinājais atbalsts tiks palielināts no 20 uz 25 eiro, trūcīgajiem un citiem, kam līdz šim bija 15 uz 20 eiro. Pārējiem pieaugums jāsadz pašiem vai, ja iespējams, jāmazina pieslēguma jauda. Sadales tīkla aicinājumam pieslēgumu jaudu pārskatīt kopš aprīļa atsaukšies aptuveni 15 tūkstoši klientu, lielākoties mazinot ampēru skaitu retāk pārējot no 3 uz 1 fāzes pieslēgumu. Līdz šim, ja izrādījās, ka ar mazāk jaudīgu pieslēgumu tomēr nepietiek, to atjaunot bija maksas pakalpojums, bet tagad pārejas periodā līdz nākamā gada jūlijam vienu reizi to varēs izdarīt par brīvu. Aneta Bērtule, Ivars Žepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.